Tātad šajā vakarā turpinam apustuļu darbu grāmatas 9. nodaļu par to, kā Sauls tika apturēts, kā Jēzus viņu apturēja un izglāba. Un pagājušā reizē mēs iesākam šo nodaļu. Mēs runājam par to, ka viņš bija ļoti, ļoti dedzīgs vajātājs. Runājam par pirmo pantu, ka viņš vēl draudz un nāvi šņāca, jeb ielpoja burtisku. Ne? Tā bija tā, ka viņa pārtika. Draudēt un nogalināt tas vārds nāvi. Precīzāk būtu lūkojums slepkavības, slepkavošana. Nu tā, un tad mēs lasījām par to, ka tādā īpašā veidā, šokējušā veidā Jēzus viņu aptur un runā uz viņu. Par to arī jau runājām, ja? Tā kā, tad šokar iesim uz priekšu, man liekas, no kāda desmitā panta, ja? Es precīzi Es varu, bet laikam jau no desmitā, tā es to itās palaidīšu šito. Tā, no šīs vietas. Tātad, un tas virsraksts, kā jūs redzat, šeit varētu būt, ka īpašā veidā viņš tiek sagatavots jaunai proti kristiešu dzīvei, ka Jēzus caur to vajā, to proti Ananiju uzceļ jaunai dzīvei to vajātāju. Tātad Jēzus lieto vajāto. Izlasīsim... Tad no 10. līdz 18. pantam. Damaskā bija kāds māceklis vārdā Ananija, un tas kungs parādībā viņu uzrunāja. Ananija, viņš atbildēja, šeit esmu kungs. Tas kungs viņam sacīja, celies un ej uz tā saukto taisno ielu, un uzmeklē Jūdas namā Tarsieti vārdā Sauls. Viņš lūdz Dievu, un parādībā ir redzējis vīru vārdā Ananija. Ieejam un tam rokas uzliekam, lai tas atkal kļūtu redzīgs. Bet Ananija atbildēja, kungs, es no daudziem esmu dzirdējis par šo vīru, cik daudz ļauna viņš darījis taviem svētajiem Jeruzālimē. Un te viņam ir augsto priesteru pilnu var saistīt visus, kas piesauc tavu vārdu. Bet tas kungs viņam sacīja, ej, jo viņš man ir izredzēts ierocis nest manu vārdu tautu, ķēniņu un Izraela bērnu priekšā. Jo es viņam rādīšu, cik daudz viņam mana vārda dēļ jācieš. Ananija aizgāja un nonāca tanī namā, un viņam rokas uzlicis sacīja, brāli Saul, kungs Jēzus, kas tev parādījies ceļā, pa kur tu nāci, mani sūtījis, lai tu atkal kļūtu redzīgs un pilns svētā gara. Tūdaļ no viņa acīm nokrita kā zviņas, viņš atkal redzēja un uzcēlies tika kristīts. Nu tā, tātad tie ir visi šie panti. Ja mēs skatāmies uz šo notikumu kopumā, tad nevar nepamanīt to, ka līdz šim brīdim, kad Sauls ir izglābts, 18. pants, no 1. līdz 18. pantam, mēs redzam, ka puse no šī notikuma ja, praktiski aizņem Ananijas kalpošanu, un pirmkārt Ananijas aicināšanu, kalpošanu, viss tas, vai ne? Un līdz ar to... Tam ir arī kāda nozīme, vai ne pievērst uzmanību, kas tur īsti notiek ar to Ananiju. Un es domāju, ka tam ir ļoti labs, tāds laba mācība priekš mums. Ne tā, ka mēģināsim tāpēc pievērst arī uzmanību tam, kā teksts mūs aicina to darīt, vai ne tik lielu, tomēr sadaļu atvēlot tam visam. Nu tā, tātad... Tas pirmais ir interesanti. Pirmkārt, ja mēs skatāmies uz šiem pantiem no 10 līdz 18, viņus visus tā kā var sadalīt ik pa divi. Redziet, te ir nu, tie pēdējie divi, ja, bet ja jūs paskatāties šeit, redziet, 10. Jēzus uzrunā viņu, un viņš atsaucās, un tad Jēzus viņam dod uzdevumu, ja? Tātad 10. Pantā ir, te būs trīs panti, ja? 10. Pantā ir tā sākums, 11. 12. Jēzus runā. 13. Pantā Ananija atkal runā līdz 14. 15. 16. Jēzus runā. Un arī, kad šeit aiziet, te ir Ananijas kalpošana un 18. Pants tas, kas notiek ar Saulu.
Un tā visu laiku tā viens, divi un tā iet uz priekšu. Un tas pirmais, ja mēs skatāmies šeit, tad tā pirmā doma jau ir no 10 līdz 12. Un tas lielais jautājums, kas varētu tikt uzstādīts, ko tad šie panti tā vienkārši sakot, ko viņi pasaka? Nu, tas ir Jēzus aicinājums, jeb sūtība, ja Jēzus sūta Ananiju doties uz to adresu konkrēto, ja, un kalpot Saulam. Un līdz ar to, Ananiju, mēs ļoti maz ko zinām par Ananiju patiesībā, vai ne? Ja? Tam kungam patīkams, tā vārda nozīme ir, ja? Yes. Man te kaut kur ir rakstīts, bet es patīkams tam kungam, vai dievam patīkams, o, piedod, jā, dievam patīkams, jā, precīzāk. Un, protams, tas nav vienīgais, Ananija un Sapfira arī jau tas vārds, vai ne, bet tā kā šajā gadījumā, nu, šis ir pozitīvais, jā, tēls ir tā, var teikt. Ananija mēs ļoti, ļoti maz ko zinām, piemēram, 22. Nodaļā, kad vēlāk, jau Pāvils, tas pats Sauls Pāvils vēlāk stāsta par to, kas notika ar viņu. Jūtu priekšā viņš saka, Ananija kāds divbīgs vīrs, kas dzīvoja pēc bauslības un par ko visi jūdi, kas tur dzīvoja, labu vien liecināja. Jūds visticamāk dzīvoja starp citiem jūdiem. Citi jūdi viņu pazina, tātad viņš acīm redzot apmeklē regulāru sinagogu. Un tas ir tas, ko mēs jau iepriekš jau esam runājuši, ka sākotnēji kristieši jau neatdalīja sevi no judejas. Viņi turpināja iet uz templu, viņi turpināja iet sinagogās, vai ne? Jo viņi dabīgā veidā redzēja sevi kā Izraela ticības turpinātājs. Ja? Viņi jau tikai tāpēc, o, mēs tagad ticam Jēzu, un tu vēl netic, mēs vairs pie jums nenākam. Viņi turpināja tur iet, vai ne? Jo viņi uzskatīja, tas taču ir pareizi. Tagad mums, kas esam bijuši visu laiku ticīgi uz Jahvi. Jahvi sūtījis glābē. Jahvi, tas ir vecajā derībā, un ne, otrs vārds ir Elohim. Evreju valodā, ka tas ir mūsu Dievs, kas ir sūtījis glābē. Un tas ir dabīgi, ka mēs viņam ticam. Tad viņi turpina turpat būt. Un tie jūdi, kas vēlāk viņus izmet ārā. Ja, līdzīgi, ka es jau, man liekas, to teicu ar reformācijas laikā, ja ne jau Mārtiņš Luters dabīgi sevi atdalīja no katoliskās baznīcas, bet katoliskā baznīca viņu met ārā. Ja. Un tas pats notiek jau toreiz. Un tāpēc šeit tā liecība 22. Nodaļā par Ananiju ir tāda, ka viņš starp jūdiem joprojām bija, cilvēki viņu ļoti labi vērtēja, acīm redzot, kā labs, priekšzīmīgs, jā, ticīgs cilvēks, kaut gan viņi varbūt tik ļoti vēl nesaskatītu atšķirību, vai viņš ir kristiets vai nav kristiets. Tas ir līdzīgi, kā sākumā Jeruzālimē, vai ne, ka evaņģēlijs tika sludināts, un tā momentāli jau uzreiz tāda vēršanās organizēta par kristiešiem nebija, vai ne? Tur kaut kas bija, kaut kas parādījās, bet ne tik ļoti uzreiz. Un tas bija Sauls, kurš to iesāka tā ļoti, ļoti, ja? Nu tā ir tā situācija, kādā mēs atrodam Ananiju. Bet tas arī pamatā ir viss. Tātad, kas tad ir šis cilvēks? Acīm redzot samērā, ja tā var teikt, vienkārši. Tas, ko mēs pavisam droši zinām, ka viņš ir nu, potenciāli tas cilvēks, kurš būtu ticis vajāts. To mēs arī zinām. Un ko tad Jēzus viņam saka? Viņš saka, tev ir jāsameklē Sauls. Te ir tā adrese, ja tā var teikt. Un Sauls lūdz Dievu un ir redzējis parādību, ja vīziju to vārdu ir tulkot skatu. Kad pats Ananija, tātad tu ieji pie viņa, uzliec rokas un viņš kļūst redzīgs. Nu, liekas, pēc tādas vīzi, nu, pēc tādas uzrunas, un Jēzus vēl to saka, tur vispār nevajadzēja būt šaubām, ja? Kā, nu, pilnīgi jau Sauls ir redzējis, ka es tas, nu, ko tad, nu, tad labi jāiet, ja? Interesanti ir tas, ka mēs vēlāk redzam, ka tur tūlīt sāksies tie iebildumi Ananijam, zinām, bet uz šo brīdi ir skaidrs mums un praktiski viņam, Jēzum ir skaidrs, ka tur būtu daudz kas vairāk sakams par Sauli. Jēzus būtu varējis teikt, zin ko, un paklāvi tāda situācija, ir tāds Sauls, tāds traks vīrs,
un zin, tev būs jāiet pie viņa, bet nu, turies, vai ne, viss būs labi, izturēs. Jēzus varētu viņu ļoti, ļoti apvārdot, ja tā var teikt, un ņemot vērā to situāciju un tā. Jēzus neko no tā nesaka. Pilnīgi neko. Tā it kā nekāda vēstura nebūtu saulam, ja? Viņš saka, vienkārši ir tāds sauls, ej pie viņa, viņš lūdz Dievu un redzēs, ka tu iesi. Nu, tas tā liek aizdomāties par mums, vai ne? Par Ananiju mēs tiešām neko nezinām īsti. Par Saulu gan mēs zinām. Viņš ir iegūst labu izglītību, viņš ir ļoti dedzīgs farizejs, viņš ir pat priekšzīmīgs, vai ne, kur tur vienā vietā vēstulē rakstīts, pārspēj jūt ticībā daudz citus savus biedrus, vai ne? Nu, viņš nu ir kaut kas. Bet kas ir Ananija? Un es domāju, apzināt Dievs un Lūka kā rakstītājs, arī neko nav ielicis vairāk. Mēs tūlīt redzēsim to iemeslu, varbūt, kāpēc tas tā bija. Un tas, man liekas, ir kalpot tāds viens tāds iedrošinājums mums arī. Ja Dievs mūs kaut kur sūta, viņš nesūta mūs tāpēc, ka mēs zinām, pie kā mēs iesim. Viņš sūta tikai tāpēc, ka mēs piederam viņam. Un tas ir viss, ko mēs uzzinām par Aniju. Viņš ir Jēzus māceklis. Un man šķiet, mēs kā cilvēki kadreiz darām aplam, vai ne? Tā, nu vajadzētu aiziet uz domu, tur tāda liela šiškas, vai ne? Nu, kurš mūsu draudzē ir tāds ar pazīšanās, vai ne? Tā. Nu, tad sūtīsim to. Nu, un tad ir jāiet runāt, varbūt tā kādu, tur man kaimiņu, kurš jau ir pensijā un tā, nu, nu, tur, nu, aizsūtam tur to. Vai arī jāiet runāt ar kādu, kurš varbūt tur būvnieks vai ne, un tā, un nosmērējies visu dienu, nu, tas sūtam tur vienu, kurš te arī mums tāds nosmērējies. Saprotiet? Mēs ar savu prātu domājam, ka mums ir jāsaliek kopā īstie cilvēki. Bet šī rakstvieta rāda, ka tas nav mūsu darbs. Jēzus nesaka neko, lai parādītu, ka viņš tā kā kombinē kopā Ananiju, to es atbilstošu Saulam. Patiesībā viņš ir atbilstošs. Pilnīgi no citas puses, mēs to visu to redzēsim. Bet ne no tā cilvēcīgā, kā mēs to cenšamies domāt, vai ne? Vai es atbildīšu tam, lai kādam liecināt. Jēzus tā nedara. Ja tu man pieder, tu kvalificējies. Ja? Tas ir tas kā skatījums, kā Jēzus to redz. Tas ir ļoti iedrošinoši. Ja? Man liekas, ka mums ir jāmācās tā un tikai tā arī to redzēt. Kāpēc Jēzus to dar? Nu, pavisam vienkārši. Tāpēc, ka viņš ir pats galvenais tajā visā. Nevis mēs, nevis pat tas cilvēks, kuram ir jāiet liecināt, bet viņš. Un tāpēc, ka viņš ir galvenais, viņš netais to tādu sadarināšanu, ja, kurš ar kuru derēs. Mēs viņam piedaram. Tā ir tā pirmā lieta. Otrā lieta, ko mēs skatāmies tālāk no 13. Panta, ka Ananija tur kaut ko sāk runāt, un mēs redzam 13, 14, 15, 16, ka patiesībā tas mērķis, ja mēs skatāmies, ja, kas te notiek, Ananija, saka, daudziem esmu dzirdējis, un ir daudz ļauniņš taviem, nu, tiem svētajiem ir darījis tad kristiešiem, un te vēl ir tās pilnvars un viss tas. Un ko Ananija mēģina pateikt? Viņš saka, zin ko? Ja es aiziešu, es esmu viens no tiem, kam varētu beigties tā dzīve, vai ne? Nu, tas ir, Ananija šeit ne... Interesanti, ka Ananija neuzvedās tā kā Mozus. Ja? Man te izrakstīts ir tas, ko Mozus teica. Otrā Mozus grāmata, piemēram, viņš vairākas reizes, trešā nodaļa, 11. Pāns, Mozus sacīja uz Dievu. Kas es esmu, ka man jāiet pie Fāraona, ka man jāizved īstrēlieši no Ēģiptes? Un 4. Nodaļā, 10. Pantā, tad Mozus sacīja uz to kungu. Vai kungs, es neesmu runātājs, tāds neesmu bijis vakar, tāds neesmu arī šodien, kopš runāju ar savu kalbu, bet man ir grūta valoda un neveikla mēli. Un 13. Pantā. Bet Mozus sacīja, ak, kungs, sūt taču, ko sūtītams. Tā it kā Dievu vajadzētu pārliecināt par to, nu, ka viņš ir kļūdījies, ja? Nav īstā izvēle. Ananija to nedara. Viss, ko Ananija pasaka, tā bijīgi viņš parāda nevis to, ka nu, viņš nesaka nē. Bet viņš parāda, ka viņam ir baila. Viņš parāda, ka ar viņu var būt cauri, ja? Un tas ir diezgan cilvēcīgi.
Un mēs skatāmies, ja mēs tā domājam, vai, ne, nu, vai bailes ir tā dabīga lieta kristietim, vai kristietis drīkst baidīties, ja? Esiet kādreiz par to domājuši? Nu, tad drīkst vai nedrīkst? Kadreiz rīk. Kuras ir tās situācijas, ka kristietis drīkst baidīties? Tās bailes, kas saudzē, nu, pie pārpa ieli, iet paskatīties pa lapa kreis, no augstuma uzmanīties, ka nepaslīd kauju un nenokrīt. Jā, es tev piekrītu, jā. Vai arī, ja tu kalnos kāpi, neiet pie klints malas klāt, tu baidies. Un Dievs to ir ielicis, tā ir tāda mūsu sargāšana. Krāsnes durtiņas karsts, tu neliks roku klāt, vai tu meklē adatu, un ne tu uzmanies, lai meklēdams adatu, tu neiegrāvies, vai ne? Un tās ir tās dabīgās bailes, un Bībele patiesībā rāda, ka cilvēkam var būt ļoti dabīgas bailes fiziski, un tas ir, tā ir norma. Pretējā gadījumā, ja mums nebūtu bailes, mēs būtu tagad tādi, nu, koku galds, vai ne, nu, Viņš jau nevar pat izkustēties, viņam nav izvēles, bet mums ir izvēle, vai ne? Sevi sargāt no kāda ļaunuma potenciāla. Tas, ko kristietis var izdarīt atsevišķās situācijās, neskatoties to, ka viņam baili, izvēlēties riskēt un izvēlēties izdarīt tādu izvēli, ka viņš kaut ko nedara nevis tāpēc, ka ir baili, bet kaut ko dara tāpēc, ka tas ir pareizi. Neņemot bailes vērā, vai ne? Un kaut kādā ziņā tas notiek arī šeit. Bet ir, teiksim, protams, ir tāda raksturība pirmā Jāņa vēstulē, bailēm ir moks, kas baiļojas un sasniedz pilnību mīlestībā. Bet tur kontekstā ir runa par mūžīgo dzīvību, vai ne? Ja cilvēks nav pārliecināts, ka viņam mūžīgā dzīvība, tad viņš baidās. Tas ir tā raksturība pirmā Jāņa vēstulē. Tātad tur nav runa par bailēm fiziski, tur ir bailēm no Dieva sod, kas būs, ja es nākšu Dievu priekšā, vai, bet varbūt man nav mūžīgā dzīvība, ja? Tur ir pavisam cits konteksts. Nu tā, bailes var būt kalpošanā. Piemēram, 1. Korintiešiem 2. Nodaļa 3. Pantā. Pāvils saka, un es ierados pie jums, tas ir pie korintiešiem nespēkā, bailēs un lielā nedrošībā. Un tā nedrošība arī vēl tur ir tulkots vārds, kas apzīmē trīcēšanu. Lielā trīcēšanā, arī no bailēm, ja? Tā kā, bet vai tāpēc tas atturēja pāvi lietu? Tas neatturēja, kaut gan viņš saka, tas ir tas, kā es jutos, vai ne? Vai arī 2. Korintiešiem 7.5, kad nonācām Maķedonijā, mūsu miesai nebija ne mazākās atpūtas, bēdas no visām pusēm, ārā ciņas, iekšā bailes, ja? Tas ir dabīgi, mēs neesam radīti, lai pašiznīcinātos, vai ne, lai iet uz iznīcību, mēs esam radīti, lai dzīvot saprātīgi, vai ne? No tā, otrs ir, šeit atklājās vēl kas. Atklājās, cik viņš ir, redzat, augsto priesta pilns saistīt visus, kas piesauc tavu vārdu. Viņš potenciāli ir tas, kuru var vajāt, kuru var saistīt, un no iepriekš jau lasītā mēs zinām, cik drastisks varēja būt Sauls viņam, patika, burtiski patika, tur tas ir rakstīts, ka viņam patika iznīcināt, viņam patika darīt viņiem pāri, viņam patika viņus pazemot, vai ne, tur ir tā pazemojošā attieksme, ko viņš darīja, mēs iepriekš to skatījāmies, jā, astotās nodaļas sākumā, jā, un viņš visu to ir dzirdējis, viņš visu to zin, un viņš saka, tas ir tas, kas var notikt, tātad viņš saprot, kā ar viņu potenciāli tas var notikt, citiem vārdiem sakot, tā ir tāda, atziņa par to, cik viņš ir ievainojams, cik viņš ir neaizsargāts. Un mēs varētu jautāt atkal, vai tad Dievs mūs vispirms negrib nu, tā riktīgi nobruņot un tikai tad sūtīt? Bet Dievs tieši lieto tādus, kuri atzīst savu bezspēcību. Atrēdies, 2. Korintiešiem 12. Nodaļa, viņš saka, lai es nepaaugstinātos, ne? Man ir sātana eņģels miesā, man ir tas dzelons, Un es lūdzu trīs eis to kungu. Un viņš jūtas kaut kādā ziņā vājš. Viņš zin, kāpēc tas ir, lai viņš nepaaugstinātos. Bet viņam ir sajūta, ka tas viņu padara vāju, tas dzelonis. Un
pētnieki tā arī nevar saprast. Neviens īsti nezin, kas tas bija. Var izteikt minējumus, vai tas bija fizisks kaut kas, vai tas bija kaut kāds garīgs izaicinājums, vai kas tas bija. Bet tas viņu, viņš juta, ka viņš tā kā varētu būt stiprāks un jaudīgāks bez tā. Un, un tā, 2. Korintiešiem 4. Nodaļā, 7. Pantā Pāvils raksta tā, bet mēs glabājam šo mantu māla traukos, tas būtu tā kā evaņģēlijas, Kristus pazīšana, atzīšana. Mēs glabājam šo mantu māla traukos, lai spēku pārpilnība būtu no Dieva un ne no mums. Un kas ir tie māla trauku kontekstā? Tiesam mēs paši sasitam, ievainojam trausu. Un, un tad ir jautājums, vai ne? Kāda ir Jēzus atbild uz šiem iebildumiem, kur viņš apzinās, ka viņam ir bail, ka viņš ir ievainojams, un ko saka Jēzus? Ej, jo viņš man ir izradzēts ierocis nest man vārdu tautu ķēniņu un izrādājumu priekšā, jo es viņam rādīšu, cik daudz viņam manu vārda dēļ jācieš. Tātad, Jēzum... Ja tā var teikt, Jēzus viņu sūta, es gribētu pat teikt tā, neskatoties uz viņu iebildumiem, bet pamatojoties uz to, ko viņš par sevi pateica. Jēzus to zināja no paša sākuma, ka viņš tāds ir. Viņš zināja, ka viņš ir bail, viņš zināja, ka viņš ir ievainojams, viņš zināja, ka viņš ir sagūstams. Viņš to visu zināja. Un tāpēc es gribu teikt, Jēzus viņu nesūta tikai, savot, neskatoties to, ko viņš saka, Jēzus sūta tieši tāpēc, ka viņš tāds ir. Un pastāties 16. Panta pamatojumu, kāpēc viņš ir, kāpēc tas viss notiek, kāpēc viņam ir jāiet. Vai ne? Viens ir tas, ka viņš saka, ka viņš ir izredzēts ierocis. Bet otrs ir, ja es gribu viņam parādīt, cik viņam jau būs jācieš. Un, un patiesībā, ko tad Jēzus pie viņa aizsūta? Viņš aizsūta tieši to cilvēku, kurš potenciāli cieš. Ananija iemieso to vīziju, kas sagaida pašu Saulu. Jēzus viņu sūta tieši tāpēc, ka Saulu arī sagaida bailes, kā mēs lasījām, neaizsargātība, ievainojamība, un tieši tas tur ir. Ja? Viņš neaizsūta pie Saula vienu no priestariem, kas ir nācis pie Jēzus, vai vēl vien farizei, kas nācis pie Jēzus dedzīgu. Viņš aizsūta vienu ievainojamu dvēseli. Un, un Jēzus viņam saka, es viņam rādīšu, cik viņam būs jācieš. Un tur stāv, tai brīdī, kad viņš ir aizsūta, tur stāv tas cietējs. Vai ne? Viņš ir dzīva reprezentācija tam, kas sagaida Sauli. Un es tā domāju, kadreiz mums liekas, ka mēs gribam būt atturīgi kalpošanā, jo mums liekas, mēs jau neesam īsti gatavi, vai ne? Es jau jūtu tik vājuši esmu, un es vēl to neesmu, un to varēju izdarīt, un kas tad es esmu? Un es gribētu teikt, ka Jēzus tieši otrādi paņem mūsu iebildumus un saka, tieši tāpēc, ka tu esi tik vājuši, tev ir jākalpo. Jo tādā veidā, rezultātā no paša sākuma, tieši tāpat kā attiecībā uz Saulu, tiek atklāts tas, kas to cilvēku, kas nāk pie Kristus, sagaida kā kristieti. Viņu sagaida šī dzīve. Viņu sagaida tas, ka viņš arī būs vājš, ka viņš arī klups, ka viņam būs izaicinājumi, ka viņam būs tas, ka viņam būs tas. Un tieši tāpēc, ka tu esi tāds, un vienīgais tavs spēks ir Kristus, pats kungs. Nevis tu pats, tieši tāpēc tu kvalificēsi, un Jēzus saka, ej. Un man liekas, tas ir ļoti iedrošinoši. K-
Kaut kāds iemesls ir tam, kāpēc Ananijam šeit ir tāds bloks un tāds saruna ar Jēzu. Man šķiet tā saruna beidzās tieši ar to, vai ne? Tu esi cietējis un es caur tevi gribu rādīt, vai ne? Kas viņu sagaida. Tā kā man liekas, ka tur, kur mēs esam vāji un sajūtam tomēr skubinājumu, Jēzus tieši grib lietot mūsu vājību. Un ja tas cilvēks, kuram mēs kalpojam, to nenovērtē vai šķaud uz to mūsu vājību, ja, tad viņš jau šķaud pret Dieva nodomu, vai ne? Jo Dievs mūs aicināja. Un tas ir tas, ko mēs lasām šeit, tā pārliecība, ko Ananija arī atspoguļa, paskaidies. Brāl savu kungs Jēzus, paskaidies tālāk, mani sūtīs. Šeit Jēzus mani sūtīs. Tas ir apmēram tā, ka tev kāds nepatīk, šausmīgi nepatīk, un tu viņu neredzēt negrib, un viņš tavās acīs ir skudrs lielumā, un viņš atnāk pie tevis un saka, Jēzus man ir sūtīts pie tevis. Un vēl pa brālnu sācīt. Un tas ir kaut kas, kam būtu jāuzrunā mūs un jāmobilizē mūs kristīgai kalpošanai, vai ne? Un Āgenskalnā kadreiz bija tāda sieviete Marija Mihējeva, vairāk gadu desmitus uz gults gulēs, nezinu, vai kāds nevis par viņu dzirdējis. 90. Gada sākumā, es domāju, ka viņa mirusi jau pasen, bet 90. Gada sākumā, kad es mācījos, manuprāt, tas bija tas laiks, es mācījos teoloģiskajā seminārā, un bija kaut kāda vajadzība, man tur viņu kopa viena sieviete, tur vajadzēja iet kaut kādu matraci dabūt un kādam tur nest, kādam viņu vajadzēja un tādu tad izraudzīja, teikt, vai tu var aiziet, nu labi, es aiziešu dabūšanu. Un es devos pie viņas Rīgā un par viņu mēdz teica tāpat to Mariju Mihējevu, ka cilvēki gāja, lai viņu iedrošināt, lai viņu iepriecinātu un ne vairāk gadu desmitus uz gultas gulēt. Cilvēki gāja, lai iedrošināt, iepriecināt, bet gāja prom paši tikuši iedrošināt un iepriecināt. Tas bija tas, kā tā Marija dzīvoja, viņa tā var teikt staroja, vai ne? Un man bija iespēja to redzēt, vai ne? Viņa bija sirsnīga un tā kā liekas, vai ne? Tā, ja nebūtu gults, tad viņa būtu tā kā tāda adata iet, vai ne? Abrīnojama, ne? Un Apostols Pāvils arī pirmā, korintiešiem pirmajā nodaļā viņš saka, no 27 līdz 29, kas ģeķīgs pasaulē, to Dievs ir izredzējis, lai liktu kaunā gudros. Un kas nespēcīgs pasaulē, to Dievs ir izredzējis, lai liktu kaunā stipros. Un kas pasaulē zems un nicināts, kanani, un kas nav nekas, to Dievs ir izredzējis, lai iznīcinātu to, kas ir kas. Lai nekas, kas ir miesa, nelielās Dieva priekšā. Es nezinu, mans minējums ir, ka Jēzus izvēl, tikai mans minējums, ko es kalē svērtēju Jēzus darbību, bet es tā domāju, ka tas, ka Jēzus izvēlējuši tieši Ananī, no paša sākuma atstāja iespaidu uz Saulu. Ne? Un tie vārdi, ko viņš vēlāk raksta, un kā viņš redz lietas, kā Dievs strādā, kā Dievs dar savu darbu. Nu jā, tāda Johnny Erickson tāda, viņas vārds ir dzirdēts, jā, viņa jau 71, viņa varētu būt tagad, jā, 17 gadu vecumā. Arī tika paralizēta, vai ne, salauzot muguru kādā tur vietā. Nu, viņi saka tā, noliedz savu vājumu, un tu nekad neiepazīsi Dieva spēku tevī, vai ne, to spēku, ko Dievs tevī ir Devis. Noliedz savu vājumu tikai, un viss. Un mēs ļoti labprāt noliedzam savu vājumu. Mums gribas būt stipriem. Visu laiku mēs liecina par to. Mūs tik uzpumpēt, uzskačāt, vai ne, labus, izskatīgus, skaistus, muskuļotus, un negribas būt vājiem. Un mēs varam slēpt to, ka mēs esam vāji, aizbildināt kaut kā sev. Mēs varam tiekties un lepoties un dzīties pēc tā stipruma. Bet tad mēs nevaram Dievu spēku atklāt īsti un saskatīt un piedzīvot. Vai ne? Jo Dievs mums lieto vājumā.
Nu jā, nu jā, tādas pārdomas. Tā. Un beigas, kāds tad ir beigas? Tātad, ja Dievs gribēja būt visam centrā, tad šeit arī paskatieties to pēdējo vārdu, ka Saulam bija jākļūst pilnam ar svēto garu. Un tas no paša sākuma ir. Jēzum bija jābūt centrā, tāpēc viņš izrauga Ananiju. Un Ananija, viņam nav ar ko lielīties, viņam nav ko uzrādīt, neko viņš tur nevar. Viņam nav spēka pozīcijas, kristieši ir vajāti. Un Jēzus ir centrā. Un atnāk Ananija un arī saka, Dieva gars, lai valda pār tevi. Tā teikt, Dievam ir jābūt centrā arī Saula dzīvē, vai ne? Nu tā. Lai tu atkal kļūtu redzīgs. Tātad skaidrs ir tas, ka kadreiz cilvēks saka, viņš zaudēja redzi tāpēc, ka milzīgs spilgtums bija, vai ne? Nu, es domāju, tā var būt, bet tas bija pārdabīgā veidā, jo te rakstīts, kā zvīņas nokrit. Tātad vienkārši Jēzus viņam aizliedz uz to brīdi, jebko redzēt, vai ne? Trīs dienas pilnīgi tumsā dzīvot. Un tam bija savs nolūks, es domāju, viss tas, ko viņš domāja, ko viņš pārdomāja, es nezinu. Mēs varam tikai minēt. Es pieļauju, ka viena no lielām lietām, ko viņš pārdomāja, bija, kādā veidā tad cilvēks kļūst Dievam patīkams. Jo tā ir tā lielā tēma viņa dzīvē pēc tam. Tas ir tas iemesls, kāpēc viņš kristieši svajāja. Vai ne? Kad ar bauslības darbiem taču jātiek taisnotam. Dara bauslība, tas bija farizēja visu dzīšanās. Kad mēs lasam Filipiešiem 3. Nodaļa no 2 līdz 9, tā rakstvieta, tad kaut kur es tikai kādas dažas vārdas var no tās rakstītas atsaukt atmiņā. Es pieļauju, ka viņam bija ko pārdomāt. Nu, piemēram, viņš tur par sevi, kas viņš bijis, vai ne? 8 dienu vecuma apgraidīts, nu visā tauts, Benjamīna cilts, ebrejs no ebrejiem, bauslības vietās farizējs, savā dedzībā draudzes vajātājs, taisnībā, ko bauslība paredz nevainojams. Un tagad viss tas tiek iznīcināts, vai ne? Jēzus saka, ka viņš ir dzīves, ka viņš tiek vajāts. Bet kas man bija iegūmas, to es Kristus dēļ esmu uzskatījis par zaudējumu. Bet arī tagad es visu uzskatu par zaudējumu, salīdzinot ar mana kunga Kristus, Jēzus, atziņas, nesalīdzināmo pārākumu, kur dēļ es visu to esmu zaudējis un uzskatu to par mēsliem, lai Kristu iegūtu. Un atrastos viņā, negūdams savu taisnību no bauslības, bet no Kristus ticības, taisnību no Dievus ticības pamata. Tātad tas ir tikai tāds minējums, ja, ka viņam bija jāizvērtē, nu, kas tad ir, tas viss ir, un iespējams nožēlu un vēl kaut kas, bet tie minējumi, ne? Un viņš ir cits cilvēks, viņš pēc tam to līdzi, kā mēs redzēsim, viņš sludina par Kristu, ka viņš ir Dieva dēls, nu tā. Un tas liek mums savā dzīvē izvērtēt to, vai ne, ka mēs ne tikai sludinām cilvēkiem, ka lietas var mainīties, vai ne, tur, kur ir nemiers, var nākt miers, tur, kur ir netaisnība, var iestāties taisnība, mēs sakam, nu, nācie pie Jēzus, tas viss var notikt ar jums. Patiesībā tas, ko šī rakstvieta rāda, ka mums ir jāiemieso šī otrādība, ka ne tikai man ir jāsaka, vai ne, tu biji nekas un tu ar Dievu būs kaut kas cits, bet man tas ir jau savā dzīvē jāprāta, ka es ar Dievu esmu otrādi, vai ne, pēc pasaules vērtības nekas, bet ar Dievu es esmu kaut kas, vai ne, ka man tiekšanās nav pēc pasaules standarta būt kaut kam, vai ne, bet labāk nē, labāk tālāk no tā, vai ne, kā Jēzus teica, ja jūs visi slavē, kāda alga jums būs, vai ne, nu, apmēram, ja, tas, man liekas, tas AT 23. Nodaļā. Tā kā tas ir diezgan traki, vai ne, kad mums ir ne tikai par to jārunā, mums ir jārāda tā otrādība savā dzīvē. Un mums nav jākaunās no tā. Mums ir, es neteiktu, jābūt lepniem ar savu nespēku, ar savu ievainojumību, bet ir jābūt atklātiem, ir jābūt stabiliem, Kristu pietiekoši, lai tad, kad kāds mūs baksta,
un saka, jā, jā, ko tad te runā, kā tad tev pašam ar tavu ģimeni, ar tavu bērniem, ar tavu darbu, ar to, ko tu draudzē izdarīji nedēļa atpakaļ, vai ne? Ka mēs esam pietiekoši stabili Kristu, ka mēs varam teikt, jā, es to atdevu Jēzum, viņš man ir piedevs, un es ceru, ka tu arī var, ja mēs to cilvēku sāpināšu, es ceru, ka tu arī varēs man piedot, vai ne? Jo pretējā gadījumā, ja mēs neesam stabili Kristu, tad Sātans ļoti agri mums norakst, vai ne? Mēs uzreiz jūtīsimies, nu jā, o, kāds tad es, un ko tad es te varu, un es jau nevaru sev parādīt labi, vai ne? Bet mums ir tikai jāparāda tas, ka Jēzus mums ir labs, ka Jēzus mums ir pieņems, ka Jēzus mums ir piedevs, vai ne? Saprotiet? Un tas ir jāiemieso. Ananī kļūva ne tikai par vēstnes, viņš kļūva par iemiesotāju tam, kas sagaida pašu saulu. Nu tā. Tā. Nu tā, tad šeit tad ejam uz priekšu, uz nākošo rakstvietu. Tūlītēji dedzīga sludināšana par Jēzu. Tas ir tas, ko mēs redzam tālāk no 19. Panta. Un šeit jūs redzēsiet pasvītrots vairākās vietās tos veidus, kā viņš ir sludinājis. Acīm redzot, tieši tāpat kā par Ananiju bija daudz, tad šeit iespējams nākošā sadaļa, tas akcents ir parādīt, ko tagad Sauls dara, kad viņš ir izglābts. Ja? Un viņš ēda un atspirga, viņš palika dažas dienas pie mācekļiem Damaskā un tūdaļ sludināja par Jēzu sinagogās, ka tas ir Dieva dēls. Un es varbūt uzreiz komentēšu, ja? Tas vārds sludināja šeit nāk no vārda sludināt kā heraldam ar pārliecību. Ja? Un heralds, viņš zināja, ka viņš pārstāv ķēniņu. Viņš zināja, ka viņš sludinot, viņš sagaida, ka tie cilvēki klausīs ne jau viņu, bet to, ko viņš pārstāv. Ja? Tātad viņā ir tā zināma autoritāte. Ja? Viņš sludina kāda vārdā. Un viņš sludina tagad par Jēzus sinagogās, ka tas ir Dieva dēls. Bet viss, kas to dzirdēja, uztraucās un sacīja. Un tas vārds uztraucās, tas iepriekš ir arī saistībā ar to Būru Sīmanu tur bija un ar Filipu kalpošanu. Ja? Es neiešu detaļās, kur tie vārdi bija, bet katrā ziņā tas nozīmē nu, pilnīgi izlikt no vietas, ja? Būt izbrīnītam, ja? Pārsteigumu nozīmē pilnīgi. Ja? Un cilvēki ir šokēti, vai viņš nav tas, kas Jeruzālēmē vajājas tos, kas piesauc šo vārdu. Un vai viņš nav tāpēc šurp nācis, lai tos saistītus vestu pie augstajiem priesteriem. Bet Sauls arvien vairāk iedegās un saviļņoja ļaudis. Man žēl, tur nepareiz lūkojums, tur vajadzētu būt jūdiem. Viņš saviļņoja jūdus, un šeit tie vārdi nozīmē iedegās un saviļņoja. Tā. Kur nu ir? Tā. Jā, iedegās, tas apzīmē patiesībā, viņš kļuva stiprāks, viņš tika padarīts stiprāks, jā? Viņš pieauga spēkā. Tas ir tas, ko tas vārds iedegās nozīmē. Un saviļņot, nu, tas apmēram ir tas tulkojums, ja? Tāds. Un saviļņoja jūdus tieši, kas dzīvoja Damaskā, pierādīdams, ka Jēzus ir Kristus. Un tas vārds pierādīdams šeit gan ir ļoti interesants. Tas ir saliktenis, kas nozīmē tā kā savienot kopā. Uzlūkot, secināt, pierādīt. Un tas saliktenis nozīmē, tā kā tur ir divas daļas. Tā otrā daļa tam saliktenim ir darbības tāds, kas nozīmē likt uz kuģi, jeb kāpt kuģi. Tas nozīmē, viņš to tādā veidā, tos pierādījums pieved, ka viņš tā kā aicina iekšā, viņš saka, redziet, nāciet šeit, skatieties šeit, te tas ir, vai ne? Un viņš tā var teikt, tiek ar to galā. Jo tie cilvēki ir saviļņoti, tie cilvēki, tā kā mēs lasam, tas viņus aizrauj. Ja? Viņam ar to pierādīšanu diezgan labi gāja, viņš zināja raksts,
Viņš uzreiz varēja parādīt, kur te kas ir rakstīts, un tas ir tas, ko Jēzus izdarīja. Te tas ir rakstīts, un tas ir tas, ko Jēzus izdarīja. Viņš ir pilnīgi tā kā uguns, vai ne, par to spēja runāt ļoti aizrautīgi un dedzīgi. Kad labs laiks bija pagājis, jūdi nolēma viņu nonāvēt. Kāpēc? Tāpēc, ka, nu, protams, kad nepatika, vai ne? Dažādas lietas, kas varēja nepatikt, to, kad līdzīgi kā pašam Saulam savā laikā, ka to ar darbiem nevar nopelnīt, vai ne? Kad ir kāds, kas ir pie koka pienaglots, kas viņiem nozīmē zem lāsti, tas ir, jā, pēc bauslības. Un nesī vēl tāds, vai ne? Un nu tā, viņi to visu nevarēja saprast. Bet viņa nodoms Saulam kļuva zināms, viņa sargāja vārds dienām un naktīm, lai viņu nonāvētu, bet mācekļi naktī viņu nolaida grozā pār mūri zemē. Tas parādās senās pilsētas, un vārds vakaros aizslēdz, un vajadzēja nolaist. Jeruzālimē nonācis, viņš raudzīja piebiedroties mācekļiem, bet visi no tā bijās neticēdami, ka viņš ir māceklis. Bet Barnam ģēmiņu savā aizsardzībā un ved pie apustuļiem, un tiem stāstīja, kā viņš ceļā redzējis to kungu, un ka tas ar viņu runājis, un kā viņš Damaskā atklāt sludinājis Jēzus vārdā. Un šeit tas vārds atklāt sludinājis nozīmē sludināt ar tādu brīvību, ja? Runāt brīvi, runāt drosmīgi. Un viņš bija pie tiem Jeruzālimē nāca un gāja droši sludinājums, tieši tas pats vārds, tā kunga vārdā. Viņš runāja arī un cīnījās ar hellēnistiem, bet tie meklēja viņu nonāvēt. Brāļi to manītam viņu aizved uz Cezareju un aizsūtīja uz Tarsu. Cezareja ir osts pilsēta un aizsūtīja uz Tarsu, jā, atsimazot pa jūru varētu domāt. 29. Pantā viņš runāja, tas būtu vienkārši runāt, jā, arī un cīnījās. Es nezinu, kāpēc rakstīts cīnījās, jo oriģinālā tur ir vārds, kas nozīmē meklēt vai pārbaudīt kaut ko kopā, diskutēt, strīdēties. Ja? Tāda cīņa, varbūt tāda diskusija un strīds ir domāts tāda. Bet patiesībā tas vārds apzīmē tādu meklēšanu kopā. Un acīm redzot, viņš ar viņiem kopā, ja tā var teikt, es gribētu domāt, viņš skatās uz rakstiem, viņš saka, nu skatieties, nāciet skatieties, skatieties šito, ne? Un viņš ļauj viņiem ar sevi diskutēt, vai viņš diskutē ar viņiem, viņi meklē kopā, ja tā var teikt, viņš jau zina to patiesību tagad, bet viņš iesaista viņus, ļoti interesants tāds vārds. Nu tā, skaidrs, ka ne jau tāpēc, ka viņam vajadzēja kaut ko mainīt savos uzskatīt, bet tāpēc, lai pārliecinātu tos, ar kuriem viņš diskutēja. Nu tā. Tātad mēs šeit šajās rakstuvietās redzam, cik viņš aktīvi nodarbojās ar Kristus pasludināšanu. Un ir vairākas lietas, ko šīs rakstuvieta no 19. līdz 30. pandam parāda, kas bija noticis, vai ne? Labi, viens ir tas, ka viņš ēda un atgūst spēks, bet viens, nākošais tūlīt, kas rakstīts, viņš pavada laiku kopā ar mācekļiem. Viņam ir svarīgi citi kristieši. Ja, tas, kurš nāk pie Kristus, kurš ir jaunpiedzimis, viņam ir svarīgi tādi, kas domā tāpat kā viņš, vai ne? Kas meklē Jēzu, kas var viņu stiprināt, ar kuriem var būt kopīgs domas. Tāpat arī visi tie dažādi vārdi, kurus jau apskatījām par to sludināšanu. Tas tikai liecina, cik daudzos dažādos veidos, kā tik varēja, viņš tikai runāja, vai ne? Kā herālds, ar vienkārši sarunu, ar pārliecināšanu, ar visos veidos, kā tikai kāds cilvēks iedē viņam savu ausu, viņš to līdās mēģināja par Jēzu stāstīt. Jēzus viņu stiprināja, vai ne? Tur rakstīts, viņš tiks stiprināts. Viņš nonāk nāves briesmās. Arī gan šeit, gan Jeruzālimē. Damaskā vispirms, vai ne, un Jeruzālimē. Interesanti ir arī tas, ka viņš piedzīvo neusticību no kristiešiem. Un pamatoti, vai ne, kā var zināt, viņš nav izvēlējies jaunu stratēģiju tagad, jā, izliksies un pēc tam būs slikti. Un tad ir Barnaba. Nu, es domāju, tas nav pārsteigums, ka tas ir Barnaba, ne? Kāpēc? Paskatieties 4. Nodaļā, kāds ir Barnabas vārds, pašas beigas.
36. pāns. Arī Jāzaps, ko apustuļi sauca par Barnabu, tulkojumā iepriecināšanas dēls. Un to vārdu, es nezinu, kāpēc rakstīts iepriecināšanas, bet tas ir iedrošināšanas. Ja? Viņš bija iedrošinātājs. Un šeit tas ir ne par velti ir iztulkots, gan tāpēc, lai tā ir rakstvietā parādīta, ka iespējams viņa labais darbs bija kā iedrošinājums citiem. Un tas ir tas, ko mēs redzam arī vēlāk. Viņš kļūst par iedrošinātāju. Šeit parādās iedrošinātājs ar savu dāvanu. Ja? Citi ar aizdomām skatās, viņiem nav tā dāvana varbūt. Barnabam ir tā dāvana. Viņš grib dot otro iespēju. Nu, šajā gadījumā ne. Viņš grib dot iespēju. Otro iespēju viņš grib dot Markam, tas ir 15. Nodaļā. Ja? Atkal, ka tur Pāvils jau tad, ja ar to vārdu viņš un Barnam tad ejam vēlreiz uz tām draudzēm un Barnam saka, ņemam līdz Marku. Marka pirmajā misijas ceļojumā atteicās un Pāvils saka, nē, viņš atkrit. Un Barnam saka, nē, mums ir jādod viņam iespēju. Tātad Barnam grib iedrošināt cilvēkus. Un tāpēc ne par vēl šeit ir Barnam un viņš kļūst par tā kā tādām durvīm, Saulam uz citiem kristiešiem, vai ne? Un mēs redzam, ka viņš pat sākumā ir tas, kurš runā ar citiem kristiešiem. Stāstīja, kā viņš, Barnab ir tas stāstītājs sākotnēji pat, vai ne? Viņš, iedomājieties, tā ir milzīga atbildība, vai ne? Acīm redzot, Saulus ir Barnabam viss izstāstījis, un Barnab tam notic, ja? Un ja nu tā nav taisnība, bet Barnab uzņemās pilnīgi atbildību uz sevi, ka tā tas ir. Un tas kaut ko prasa, vai ne? Arī mums mācīties, ka iedrošināt tas nozīmē spēt arī runāt tā, kā tas otrs cilvēks pats runā. Tik pārliecinātam būt par to cilvēku. Tas nav viegli. Bet stāstīja, kā viņš ceļā redzējis to kungu, ka tas ir viņu runājis. Un kā viņš Damaskā atklāt sludinājis Jēzus vārdā. Nu, brīnišķīgi. Tā. Kurš no jums ir iedrošinātājs? Es zinu, ka tā nav mana primārā dāvana. Kaut kur 9. 10. Es nezinu, kas ir pāries. Pa vidu, bet man sākumā laikam vairāk ir tāda mācīšanas dāvana, skološanas, bet iedrošināšana, tas man nav viegli, jo es tāds diezgan aizdomīgs esmu uz cilvēkiem patiesībā. Es nezinu, kāpēc. Arī norakstīt to uz audzināšanu, bet man gribētu uzdomāt, ka ja es jau pamazam to mainu. Es gan esmu tāds lēticīgs, gan varbūt, ka tas bišķi palīdz. Es neredzu cilvēkiem cauri. Tā. Nav iedrošinātāji šeit, ne? Ir pārbūt, ka kāds ir negrib atzīties. Nu jā, labi. Un tad ir pašas beigas. Tad draudzēja visā Jūdejā. Nu, 31. Galilejā un Samarijā bija miers. Un tā auga un dzīvoja tā kunga bijībā un pilnam baudīja svētā gara iepriecu. Ņemsim vērā. Šis pants atkal parāda un vēlreiz apstiprina to kontekstu, kādā dzīvoja pirmie kristieši. Viņi bija kopā ar jūdu ticīgajiem. Ja? Un viņus nevajāja tā. Viņi paši neatteicās. Tad jau arī būtu tāds rādītājs. O, re, kā viņi vairs nenāk uz sinagogu, vai ne? Bet viņi turpināja iet, viņi ticēja, kaut kā viņus pieņēma, viņus cienīja, kā mēs iepriekš lasījām. Ja? Nu tā. Kopsavilkumā par šo 9. Nodaļas notikumu tik tālu. Dažas mācības. Tā pirmā lieta, iespējams, ko mēs varam no šī teksta mācīties, redzot to, cik Saulus bija mežonīgs un drastisks slepkavotājs, ja arī, un viņš elpoja pilnīgi, ja, draudus un nāvi un pazemoja kristiešus. Ja Dievs var atpestīt tādu cilvēku, tas ir tāds aizrādījums, ka Dievs var izglābt jebkuru visļaunāko grēcinieku, arī slepkavu.
arī tos, kurš ir šausmas darījis, kurš ir pazemojis, kurš ir spiedis zaimot citus, vai ne, es nezinu, kādā veidā to var piespiest. Tas nozīmē visticamāk ar spīdzināšanu, ja? Ar draudiem, ar vēl kaut ko. Ar, tas ir drausmīgi. Un ja Dievs var izglābt tādu cilvēku, tas ir iedrošinājums, ka nav grēcinieka, kur Dievs nemīlēt. Ja tik ļauni grēcinieki Dievs var izglābt. Un pirmā Timotejam, pirmā nodaļa, tur ir tāds skaisti vārdi, kurus Pāvils vēlāk par sevi raksta. Pirmā Timotejam 1, 15, 16 pants. Tas ir patiesi un pilnā mērā atzīstams vārds, ka Kristus Jēzus ir nācis pasaulē izglābt grēcinieks. Es esmu pirmais viņu starpā. Tāds skatījums, ja viņam visu laiku iespējams nebija. Ja mēs skatāmies iepriekš, tad mēs redzam drusku tādu citainu, vai ne, ka pirmā korintiešiem viņš saka, ka viņš pēdējais no apustuļiem, un efeziešiem trešā nodaļa viņš saka, ka viņš ir pēdējais no visiem tiem svētījiem. Šeit viņš saka, pēdējais no visiem grēciniekiem, vislielākais. Viņš auga mazumā, vai ne, auga mazumā. Pats vārds Pāvils, ap citu nozīmē, Pāvils nozīmē mazais latīņu valodā. Maz, viņš redz sevi mazu. Tad atgriežoties pie pirmās Timotejam, pirmās nodaļas, un 16. Pants tātad saka tā, bet tāpēc es esmu atradis apžēlošanu, ja burtiskāk es tiku apžēlots, lai īpaši manī Kristus Jēzus parādītu visu savu lēnprātību, burtiski pacietību, par priekšzīmi tiem, kas turpmāk paļaudamies uz viņu, iegūs mūžīgo dzīvību, ja kas ticēs uz viņu. Tie ir ļoti īpaši vārdi, kas kaut kā atkal sauc atmiņā to, kāpēc Dievs lieto Ananiju. Ka Jēzus parāda, cik viņš ir pacietīgs ar grēciniekiem. Sauls Pāvils saka, manī viņš grib parādīt to, cik viņš ir pacietīgs Jēzus. Un ja kāds cilvēks saka, es nezinu, vai Dievs man var piedot, saka, paklaus tev pastāstīšu par vienu, kuram viņš piedeva. Un tas ir tas, ko Sauls redz, acīm redzot visu savu dzīvi. Viņš saka, ja tādu cilvēku kā man Dievs paciet un Dievs žēloja, viņš man ir nolicis par priekšzīmi. Ja? Un tas ir tas, kā Pāvils sev redzēja. Ļoti, ļoti. Tāpēc pirms tam ir jāredz tie vārdi 15. Pantā, es esmu pirmais no visiem grēciniekiem. Viņš redzēja sevi kā šausmoni, ja? Un tā. Un tas ir viens. Tātad Dieva spēkā ir izglābt katru grēcinieku. Ko vēl mēs varam mācīties no Saula šī glābšanas notikuma? Ka pašos pamatos tā ir Dieva žēlastība, pacietība, laipnība, mīlestība, ka Dievs izglāba. Nevis stratēģija. Oh, šis te viens foršais cilvēks, man viņš noderēt, kas man cits tagad dabūs pie manis, vai ne? Jā, Dievs lieto cilvēkus īpašos nolūkos, bet tas nav pats galvenais. Pāvils, tikko mēs lasījām pirmā Timotejam, ne? Viņš mani glāba, lai parādītu, cik Jēzus ir pacietīgs ar grēciniekiem, ar tādiem kā viņš. Cik ļoti viņš žēlo. Jo ja Dievs izglāba tikai tāpēc, lai cilvēki ielikt kalpošanā, tad jau cilvēks var justies lepnums, o, es viņam biju vajadzīgs, vai ne? Mans zināšanas, mans tas. Un es domāju, mums ir jāizmirst tādas, nu, kā lai tos nosauc, ne, tādi argumenti, ko kadreiz var dzirdēt no citiem cilvēkiem. Redz, kāpēc Dievs aicināja Mūzu, tāpēc, ka viņam bija tāda izglītība, tāda kontakta tur faraona namā un kā. Nē, tāpēc Dievs viņu neaicināja, vai ne? Dievs to lietoja, ko viņš bija iegūs. To viņš lietoja, bet tāds bija Dieva nodoms. Tur kaut kas bija apakšā, bet tā bija Dieva žēlastība pašos pamatos. Pretējā gadījumā Mūzes varēja kļūt lepnums, vai ne? Protams, ka es, kurš tad cits tur tajā namā ir bijis, vai ne? Un Saules varbūt varēs kļūt lepni. Mēs varētu kļūt lepni, vai ne? Protams, ka Dievs man izradzēja, lai es te kaimiņiem pastāstītu, vai ne? Kurš tad viņam cits stāstīt? Bet tā nav. Dievs mūs apžēloja. Un ja viņš nebūtu mūs apžēlojis, ar mums ir cauri. Man liekas, tas ir mums jāredz arī šajā notikumā, ka Saules visu atlikušo mūžu, viņš ļoti patiesībā sludina par Dievu žēlastību. Man tā ir mīļa tēma, ne? Dievu žēlastību. Un viņš ļoti to akcentē, cik viņš ir žēlots un mīlots. Ne? Un arī cik vispār Kristus ir žēlastības pilns un tā.
Nākošais, ko mēs varam mācīties tieši saistībā ar Ananiju, ka Dievs lieto viegli ievainojams kristiešus nevis neskatoties uz to, ka viņi ir viegli ievainojami, bet tieši tāpēc, ka viņi tādi ir. Tieši tāpēc, ka mēs esam tik viegli ievainojami. Jums ir kādreiz tā gadījies, ka es skaties uz citiem un domāju, kāpēc Dievs viņu lieto? Viņš ir galīgi kā kaut kas, tad lūs nost. Nav bijis tā, ne? Un tad liekas, viņam tik daudz nepilnība. Kā viņš tāds? Un pasies, ko viņš atkal izdarīja. Kāpēc Dievs to svētība? Bet tā vispār bija svētība, tā bija sagadīšanās, tā nebija svētība. Ne? Ir gadījies tā skatīties un vērtēt, vai ne? Kāpēc tas tā notika, vai ne? Un es domāju, viss centrs draudzes vēsture tādi no paša sākuma, ne? Kāpēc Dievs to visu izdarīja, vai ne? Nu tā, kas ir tie pa cilvēkiem, vai ne? Bet tas nav tas, kā Dievs skatās. Dievs saka, ka es jūs izraudzīju, tāpēc, ka es jūs mīlēju, un es jūs gribu lietot. Vai ne? Un man liekas, ka Dievs Ananijā parāda nevis tāpēc, ka tev ir ko teikt, un tad es tev nesūtīšu, bet tieši tāpēc, ka tajā, ko tu saki, ir tik daudz nepilnību. Tas ir tas, kas man visvairāk der. Vai ne? Kad tu nejūties nemaz tik jaudīgs, tik stiprs. Un tas nozīmē, viss, kas tev ir, ir Kristus. Un ja tev ir Kristus, tad to Dievam pietiek, vai ne? Un man liekas, ka mums ir sevi ar to jāiedrošina. Nākošais, ko mēs varam mācīties, ka glābšana, kuru mums Jēzus uzdāvina, ir daudz kas vairāk par sliktu lietu nedarīšanu un labu lietu darīšanu. Glābšana ir daudz kas vairāk. Dažreiz, man liekas, cilvēkiem ir tas priekšstats ārpus baznīcas vai baznīcā, vai ne? Es biju neizglābts, es darīju sliktu, tagad Dievs man izglāba, nu es daru labu, vai vismaz cenšos darīt labu, ne? Un cilvēki, kas pat netic, viņi arī tādos priekšstats dzīvo. Viņš bija, redz, kā viņš tagad, nu, iet baznīcā, pazīt, kā viņš sliktu dar, vai ne? Tas ir daudz kas vairāk, vai ne? Gan tas, ko Pāvils Filipiešiem raksta, ne? Viņš bija tik labs farizējs un turēja, centās visu. Viņš saka, tie visi mēsli. Galvenais ir Kristus. Vai arī Galatiešiem pirmā nodaļa, 14. Pants. Tā, tūlīt tas. Un kā es pārspēju jūdu ticībā, tas, ko es minēju iepriekš, un ka es pārspēju jūdu ticībā daudzu savus biedrus savā tautā, būdams vēl dedzīgāks tēvu paražu aizstāvs. Viņš saka pēc tam tie mēsli. Un Jēzus, Mateja 5. Nodaļa 20. Pants saka, jo es jums saku, ja jūsu taisnība nav labāka par rakstu mācītāju un farizēju taisnību, farizējs bija arī Pāvils, tad jūs nenāksat debesu valstībā. Tas nozīmē, ka glābšana nav tikai tas, ka tu dari labas lietas. Glābšana ir tas, ka tev ir Jēzus, un ka neskatoties to, ko tu nevar izdarīt, Jēzus to ir izdarījis. Ka neskatoties to, ko tu atkal savārī, Jēzus to ir piedevis un tavā vietā ir bijis labs. Tev ir Jēzus, tā ir glābšana, vai ne? Un tas ir tas, par ko Pāvils visā mūžu stāvēja. Tas ir tas, par ko viņi gribēja nogalināt. Ka Jēzus bija labs viņa vietā. Un tā ir milzīga žēlastība. Labi, Dievs zināja, ko viņš dara, izvēlējās Pāvilu un viss tas, ko viņš izdarīja viņa dzīvē un kā viņš viņu apgriez otrā un kādu vēstu viņš sludināja. Bet ir cilvēki, kas saka, ka Jēzus atnes, tā kā tā glābšana atnes vai kā, vai ne, un Pāvils izveidoja kristietību vai draudz vai kaut kā tā, nu, bet nu, tas ir pārspīlē, tas viss jau bija Jēzus nodomā, viņš tikai lietoja Pāvilu, bet tas, ka apostols Pāvils vēlāk ir tik ļoti noderīgs bijis, tik daudz vēstules sarakstījis, kas ir jaunā derībā, vai ne, un tik ļoti daudz gājis apkārt un kalpojis un sludinājis, nu, tas ir kaut kas īpašs. Un tas ir kaut kas pēc kā tiekties. Pāvils saka, atdariniet mani, kā es atdarinu Kristu. 1. Korintiešiem 11. Nodaļas sākums. Un ejam, imitējiet mani.
latviešu tulkumā rakstīts, sakojiet man. Viņš tik ļoti bija nodevies, ka viņš tā varēja teikt, nu ne jau tāpēc, ka Kristu viņš aizvietoja, bet, ka mēs skatāmies Bībelē, nav tā, kad Dievs teiktu, un tad es aicināju X cilvēku, lai viņš izvestu Izraela tautu, un tad es aicināju X cilvēku, lai viņš kļūtu par soģi Izraela, un tad es aicināju X cilvēku, lai viņš kļūtu par ķēniņu. Dievam bija konkrēti cilvēki, un mēs lasām, kā viņi nodevās Dievam. Un viss šie notikumi mums māca kopumā, mums ir jānododās Dievam. Mēs nevaram dzīvot kaut kā savu kristīgo dzīvi, vai ne? Un tā cilvēka kā Sauls, Pāvils vēlāk liek izvērtēt to, cik esmu nodevies. Nu tā. Tā, tas ir šovakar viss, vai ir kādi jautājumi, komentāri, diezgan ātri esam beiguši, es neesmu sagatavojies iet tālāk, bet ja ir kādas domas, pārdomas, mums drusku ir laika, lai par to runātu. Bija atdzirdējuši tādu teicienu, ka tā domā, ka Nērons imperators, nu, tas imperators, nu jā, Romas imperators, Nērons vai ne, nogalināja Pāvilu. Nērons un Pāvils, vai ne, tā var teikt, un šodien par Nēroniem sauc suņus un par Pāviliem sauc cilvēks. Šāsmīgi skarps salīdzinājums, bet tas ir īpašs vārds, un ir Pauli, Pāvili, Paulas,